Labdien, mani sauc Raits Pirkniņš, pārstāv kompāniju CABB, un šodien nedaudz jums pastāstīšu par frekvenču pārveidotājiem un to pielietojumu. Pielietojums ir praktiski visās nozarēs, kur tiek izmantoti elektromotori, pārtikas rūpniecība, elektroenerģijas ražošana un tā tālāk. Tātad... Frekvenču pārveidotāja definīcija ir tāda, ka viņš ir elektropadeves iekārta. Zinām arī, kā regulējuma ātruma ierīce vai frekvenču pārveidotājs. Un frekvenču pārveidotājs tiek lietots, lai kontrolētu ātrumu, motoru griezes momentu vai maiņstrāvus motoru pozīciju. Tātad galvenās sastāvdaļas pārveidotājam ir barošanas bloks. Barošanas bloks, līdzstrāvs starposmu tīkls un pats pārveidotājs un tā vadība. Tātad frekvenču pārveidotājs tīkli maiņstrāvu pārveido vispirms uz līdzstrāvu un pēc tam atpakaļ uz maiņstrāvu, kāda ir nepieciešama. Lai vislabāk kontrolētu tehnoloģisko procesu, ir nepieciešams kontrolēt tā ātrumu, un visefektīvākais veids, kā to izdarīt, ir izmantot frekvenču pārveidotāju, jo pārveidotājs kontrolē gan ātrumu griezes momentu, un jaudas motoru as pārveidojot spriegumu, fiksēto spriegumu un frekvenci uz mainām spriegumu un frekvenci. Šajā gadījumā pārveidotājs var kontrolēt mainīgus tehnoloģiskos procesus, piemēram, plūsmu, regulējot sūkņu rotācijas ātrumu. Mainīga ātruma kontrolas iegūmi galvenai ir ietaup enerģiju, uzlabo, piemēram, ražošanas procesa kvalitāti, pateicoties labākai vadāmībai, samazina zudumus un ietaup izejvielas. Tad maigā palaišana un apstāšanās samazina iekārtu nodilumu. Kā arī samazina troksni un paaugstina procesa efektivitāti un tiek taupīt dabas resursi. Tad, šeit ir daži grafikas, lai salīdzinātu motoru palaišanu ar dažādām iekārtām, piemēram, startējot motoru pa taisno no tīkla, palaišanas brīdī tā nominālā strāva pieaug 6-8 reizes. Vēl viens variants ir izmantot zvaigznes trīs stūra slēgumu. Tiek pielietot arī soft starteri, tie ir nominālie ampēri, vai arī frekvenču pārveidotājs. Tas var ļoti maigi pātrināt motoru līdz nepieciešamajām apgriezieniem. Tad pie palaišanas iespējamais griezes moments, ko attīsta motors palaižot no tīkla, ir apmēram 2 līdz 3 nomināli, bet tas ir tikai palaišanas brīdī, tālāk viņš strādā ar nominālo jaudu. Softstarteriem un trīsstūra zvaigznes slēgumam ir mazāks, bet ar frekvenču pārveidotāju ir iespējams dabūt pilnu motoru griezes momentu jau pie 0 apgriezieniem. Kā arī, kad tiek palaists motors, pārveidotājs izmanto ievērojami mazāku strāvu nekā jebkura cita palaišanas metoda. Apmēram 40% no visas pasaulē saražotās elektroenerģijas patērē industriālie klienti. Un apmēram 2/3 no tās patērē tieši elektromotori. Frekvenču pārveidotāji regulējot ātrumu var ietaupīt 30 līdz 50% no enerģijas diezgan daudzās aplikācijās. Vai kā nedaudz mazāk par 10% elektromotoru ir aprīkoti ar frekvenču pārveidotājiem. Standarta sūkņu kontrolas metodas, tad viens no variantiem ir drosseļvārsts, kad samazinot trubas diametru caura trubu izplūst mazāk šķidruma. Otrs ir saucamais bypass režīms, kad viena daļa šķidruma kursē apkārt šeit. Ieslēgšanas, izslēgšanas kontrola, piemēram, mājās spīcēja sūknis, kas ir ar resīveri, tad, kad ir sasniedzis konkrēto spiedienu, viņš izslēdzās, kad spiediens ir pa zemi, viņš atkal ieslēdzās iekšā.
vai arī ātruma regulāciju izmantojot pārveidotāju. Nākamajā grafikā ir efektivitāte tam parādīta. Tad tumšu zilā līnija ir sūkņa teorētiski nepieciešamā jauda pret plūsmu, enerģija. Tad šeit ir plūsma procentos un šeit ir nepieciešama enerģija. Tad ar vārstu regulēšanas metodi pēc maniem uzskatiem sanāk diezgan neefektīvi, jo gadījumos, kad ir nepieciešama tikai 50% no sūkņa nominālās jaudas, tad patēriņš jau ir virs 60%. Ieslēgšanas izslēgšanas metode tīri lineāra un ar frekvenču pārveidotāju tad ir viņa nedaudz augstāk nav tik liederīgs kā pats sūknis bišķiņ nobīde tiski daži procenti tā Un šobrīd ietaupītā elektroenerģija pasaulē izmantojot ABB frekvenču pārveidotājus 13. Gadā līdz šim uzstādītos ir bijusi apmēram 400 teravatstundas. Tas ir līdzīgs patēriņš kā 100 miljoniem Eiropas Savienības mājsaimniecību. Un ja 400 teravatstundas tiks saražots ar fosīlo kurināmo, tad elektroenerģijas ražošanas procesā tiktu izdalīts apmēram 340 miljonu tonu CO2 emisijas, kas ir ekvivalents apmēram 85 miljoniem automašīnu gadā izdalītām emisijām. ABB pārveidotāji zemespriegumā iespējami no 0,18 kW līdz 5,6 MW, Līdzspriegumu pārveidotāji, protams, arī ir līdz 4,8 MW un vidējā spriegumā līdz pat 100 MW. Tātad ļoti, ļoti plašs diapazons. Tā, tālāk sekos neliela demonstrācija. Es ceru, ka visi redz, kas šeit notiksies. Mums ir ventilators, mums ir elektromotors, mums ir frekvenču pārveidotājs un ampērmetrs. Tad klasiskā regulēšanas sistēma gaisa plūsmai ir ar droseļvārstu, kad šobrīd motors tiek palaists uz 50 Hz, kā viņš darbotos no tīkla. Tad mēs redzam, ka plūsma ir ievērojama par lielu, cik mums būtu nepieciešams. Mēs ar vārstu palīdzību pieregulējam bišķiņ mazāk vēl. Mēram konstantu plūsmu, cik mums kaut vai ventilācijas sistēmā ir nepieciešams dotajā brīdī. Šeit var redzēt, ka ampērmetrs rāda 0,4, 0,5 ampērus šajā brīdī. 0,6 pat. Otrs variants ir atgriezt vārstu līdz galam vaļā vai viņu likvidēt. Ātrumu nogriezt nost ar pārveidotāju. Iegūstam praktiski to pašu plūsmu, bet, kā jūs redzat, strāvas patēriņš ir ievērojami mazāks. Tā. Kāds jautājums? Pārāk liels ampērmetrs priekš tik minimāls strāvas patēriņu. Ir neprecīzs, bet galvenos virziens, protams, var redzēt. Tā, jautājumi? Kura ti... Tātad no 15. Gada 1. Janvāra visi elektromotori virs 7,5 kW ir nepieciešami vai nu IE3 efektivitātes klase vai motoru darbināt ar frekvences pārveidotāju. Bet tas attiecas tikai uz ražotājiem, bet kā tas attiecas uz patērētājiem? Ja jums nevar aizliegt lietot veco sūkni. Droši varat lietot pēc likuma. Kā nebūs vecie sūkņi? Jā,
Tātad visi, kas ir šobrīd uzstādīti, viņi tā arī paliek lietošanā. Ja jāmaina, tad uz kaut ko jaunāku. Vai arī jāliek lāt frekvenču pārveidotā.